Kā var spriest no sarunām ar igadējās Bīriņu vasaras skolas jeb domnīcas rīkotājiem un dalībniekiem, temats par vārda brīvību apspriešanai izraudzīts, jo ir riskants, jūtīgs un pretrunīgs. Galvā mēs jau karojam tāpēc, lai saglabātu cilvēku tiesības, tīpaši vārda brīvību. Mēs vēlamies saglabāt vārdu brīvību, un tas nebūtu arguments, ar kuru ierobežot vārdu brīvību. Ja. Bet, protams, tas, kas ir, un to mēs redzam pētījumos, ir, ka sabiedrībā ir liels uztraukums, ka ir nedrošība, un kad karš, ko Krievi veikusi Ukrainā, protams, ir radījis tādu lielu saspīlējumu starptautiski, papildus draudus starptautiski, kā vispār starptautiskā sistēma spēs funkcionēt, bet arī, protams, nepieciešamība ņemot vērā šos draudus stiprināt gan mūsu aizsardzību, gan drošību. Tas savukārt prasa izšķiršanos. Lai aizsargātu valsti, starptautiskie likumi ļauj ierobežojumus izmantot. Piemēram, aizliegt izplatīt ziņas par armijas pārvietošanos vai konkrētas uzbrukumu vietas publiskot ar pāris stundu nobīdi, lai nepalīdzētu ienaidniekam. Bet kā ar dažādiem aizliegumiem nepārspīlēt tā, lai demokrātija paliek dzīva? Vārda brīvība kā pamattiesība, viņa ir ārkārtīgi svarīga arī demokrātijas dzīvīgumam, ja, un tas ir tas, ko mēs gribam aizsargāt, par to mēs arī runājām, bet mums ir jābūt uzmanīgākiem attiecībā uz to, kas tad ir vārda brīvība, ja, kādu mēs informāciju paužam vai kādu viedokli mēs paužam, mums jābūt ir ārkārtīgi atbildīgiem attiecībā uz to, zinot, ka mēs esam apdraudēti šajā mūsu brīvībā, līdz ar to mums šī brīvība ir jāizmanto atbildīgi. Man bieži vien rodas sajūta, ka jau pašlaik, kad mēs vēl neesam tādas pilnīgas akūtas krīzes epicentrā, ka jau notiek mēģinājumi veidot tādu pareizu informatīvu telpu, kur skan tikai pareizi viedokļi, kur žurnālistam varbūt ir nedaudz jāpieklusina savas ambīcijas vai savu viedokļi, lai kādam, nezinu, vēlamam cilvēkam vai personai vai struktūrai nekaitētu. Ukraina, kļūstot par Krievijas upuri plaša mēroga karā nekavējoties, izveidoja vienu valsts kontrolētu kanālu un likvidēja viedokļu daudzveidību. Vai tas būtu pareizs ceļš, kam ik stundā sekot? Juristu viedoklis ir, ka jāizvērtē samērīgums. Es teiktu tā, jo valstī draud lielākas dzīvības briesmas, jo vairāk ir iespējams ierobežot vārda brīvību. Bet katrā ziņā konstruktīva kritika arī tādā gadījumā būtu pieļaujama, jo konstruktīva kritika ir vērsta uz valsts stiprināšanu, nevis uz vājināšanu. Piemēram, uz kādiem korupcijas gadījumiem tā tie noteikti būtu, kā sakot, šie gadījumi būtu jādara zinām sabiedrībā, lai to apdraudējumu, ko rada korupcija, lai to novērst. Bijusī mediju ombude uzskata tik stingri ierobežojumi, kā Ukrainā Latvijas sabiedrībā var iedragāt ideālus, uz kuru pamata Latvijas valsts tika atjaunota, kur primāra nozīme bija mediju iespējai brīvi paust noklusēto un būtisko. Tas nedrīkst būt, kā mēs šobrīd brīžiem redzam, tāds politiķu deklarētais mērķis ir drošība, bet īstais mērķis, reālais mērķis, iespējams, ir kāds cits varas attiecība, pārdale, ietekmes iegūšana. Un tādā ziņā medijiem ir ārkārtīgi liela nozīme izskaidrot, ko tad īsti šis lēmums nozīmē. Visi atzīst, svarīgi, lai lēmums par ierobežojumiem var apstrīdēt tiesās. Tika pausts arī uzskats, ka jānosaka arī ierobežojumu laika robežas, un pat Krievijas propagandas kanālu un interneta lapu bloķēšanas gadījumos nav pareizi, ja likums dod beztermiņa ierobežošanas tiesības. Lidita Krenberga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.